Sveiki, mans sauc Zanis Titovs, esam manā Tikto laboratorijas YouTube kanālā. Parunāsim par lietām, kas likās svarīgas man šonedēļ. Ja nu kāds vēlās patiesāties, nu labi, patiesāsimies. Dažādi nieki, bet kas, manuprāt, niansēti parāda Latvijas valsts attīstības, teiksim, problemātiskos punktus. Tiešām ir tāds mērens bardaks šajā datu bāzē. Paldies, ka jūs skatāties, paldies, ka jūs liekat laikus, turpiniet likt laikus un abonējiet mani. Jo vairāk mēs esam, jo vairāk mēs viens otru dzirdam, vairāk viens otru redzam. Tas ir labi. Un pats galvenais – laimē! Ceļojumu! Uz ceļumu! Aiziet! Pirmais, ko es gribu pateikt, es gribu nopozicionēties un pateikt, ko es domāju par Izraēlas un palestīniešu konfliktu. Es uzskatu, ka Izraēļiem ir tiesības sev aizstāvēt, un tas, ko viņi dara, ir mežonīgi, brutāli, bet pamatoti un pareizi. Viņiem uzbruka, viņiem ir tiesības aizstāvēties. Aizstāvoties, viņi iznīcinās daudz cilvēkus. Tas ir slikti, bet palestīnieši sāka. Un vienmēr šādos gadījumos manā skatījumā ir vainīgs tas, kas sāk. Tas, ko izdarīja palestīnieši, iznīcinot daudzus mierīgos iedzīvotājus, civili iedzīvotājus, brutāli iebrūkot kaut kādus tur muzikas festivālos, nošaujot 260 cilvēkus un tā tālāk, tas ļauj Izraēlai leģitīmi iznīcināt un nodrošināt sevi pret tādiem uzbrukumiem nākotnē, proti iznīcināt Hamas un iznīcināt iespējas palestīniešiem uzbrukt Izraēlai. Tas, manuprāt, ir leģitīmi, neskatoties uz to, kā mēs tur varam vērtēt vēsturiskās situācijas, kurš ir vainīgs, kurš kuru tur ir aizstāvies. Mums tagad bija šajā nedēļā Tautas fronts dibināšanas gadadiena. Mēs latvieši cietām no Krievijas okupācijas varas, mēs tikām izsūtīti ļoti daudzos tūkstošos cilvēku iznīcināti, nošauti un iznīcināti, bet ja mēs būtu atmodas laikā teiksim, brutāli uzbrukuši civiliedzīvotājiem Krieviem Latvijā, tad diez vai mēs saņemtu sabiedrības, starptautiskās sabiedrības atbalstu. Mēs to izdarījām ar dziesmām un ar mierīgu pārēju. Līdz ar to, ja palestīnieši atļaujās uzbrukt, tad viņi varēja un viņiem bija jāsagaida atbildes trieciens viss pārējais. Man atgādina, protams, cilvēkus, tie cilvēki, kas mēģina aizstāvēt palestīniešus un skaidrot tur vēsturiskā situācija, bla, bla, bla. Es nevaru aizmirst to, ka tomēr PSRS laikā Izraela bija sliktā valsts, un palestīnieši bija labā valsts, jo PSRS vienmēr draudzējās ar Arafatu un visiem pāriem tur teroristiem, un Izraela skaitījās sliktā. Tā kā tie cilvēki, kas patreiz, manuprāt, aizstāv palestīniešus un skaidro, kāpēc viņi tā darīja, visdrīzāk ir mācījušies PSRS skolās un Krievu skolās. Tā kā tā ir viņu leģitīva. Bet no otras puses, protams, ir smieklīga Latvijas politika. Un šajā gadījumā smieklīgs ir apvienotais saraksts, kurš pieprasa ministram Abu Meri skaidrot, kāpēc viņš ir ticies ar palestīniešu tur kaut kādas tur ministres vietniece, ministra vietniece, kaut kāda tur Abu Džadu, kaut kāda sieviete Abu Džadu. Dažas dienas pirms uzbrukuma viņa bija šeit un tikās ar Latvijas amatpersonām, to starp ārlietu ministrijā, to starp arī ar Abu Meri. Un tagad apvienotais saraksts pieprasa skaidrot, kāpēc tu ticies. Kāpēc tu vispār tu runāji ar viņu? Nu, pirmkārt, tāpēc, ka šī amatpersona jau 10 gadus braukā uz Latviju un tiekās un visādi veidi diplomātiskie sakari pat ar palestīniešiem ir iespējami. Paprasti, ņemot vērā, ka es esmu pēc izcelsmē arābs, kas šajā gadījumā, laikam, Izraels man pasliktu. Un viņi gribēja satikties, un, protams, ka veselības ministri, nu, ko mēs varam sarunāt ar viņu, nu, nebija tāds īpaši plānot programmu, kaut kādu parakstītu vai sadarbību vai tam līdzīgi. Protams, zinot, kad es biju 93. Gada mācos medicīnas akadēmijā, mums bija līdzi arī studenti palestinieši, arī no tā pusē.
kuri mācies ar mani medicīnas akadēmiju un aizbrauc prom uz Imarātos vai atpakaļ uz Palestīnu un tā tālāk. Tāpēc, protams, mēs parunājam par to, ka mums ir ļoti labas izglītības, īpaši veselības jomā, un mums ir Latvijā daudz ārzemju studenti, un nu, viens no sadarbības tas varētu būt, ka studenti var mācīties pie mums. Tagad prasīt abu merī atbildību par to, ka viņš ir ticies un kāpēc viņš ir ticies, viņš tikās pirms uzbrukuma. Pirms uzbrukuma, nevis pēc. Tā kā, nu, apvienotais saraksts, protams, mēģina savus plusiņus saņemt. Kas, manuprāt, ir zemiski un nepareizi. Man nesevišķi patīk abu merī, bet tas nenozīmē, ka viņam jāuzbrūk virsū tikai tāpēc, ka viņš ir arābs vai no Libānas nācis. Tā kā, nu, tas tā, apvienotiem saraksts, manuprāt, dara šoreiz nepareizi. Gribu izmantot iespēju un aicināt visus savus atbalstītājus, sekotājus, skatītājus, aiziet uz kino un paskatīties filmu par Astru. Ir iznākusi filma par Astru, viņa tagad ir pieejama visos kinoteātros, Forum Cinemās, Pendjurģi, kad nu, jūs esat gudri, jūs atradīsim. Viņš, principā, bija ļoti bīstams personāžs. Tā filma ir dokumentāla un laba. Viņš teica, es būtu amieru savu dzīvību atdot, ja man būtu iespēja uzrunāt tautu, mēģināt viņu modināt. Protams, man kā Astras drusku radiniekam ir vienmēr varbūt nedaudz drusku savādāk skatīties, bet tā filma ir vērts viņu skatīties. Gunārs Astra ir zina cilvēki vai nezina, kuri nezina, viņš ir viens no slavenākajiem un spēcīgākajiem disidentiem Latvijā. Viņš ir nosēdējis 19 gadus PSRS cietumos. Viņa dzīves gājums ir ļoti interesants un traģiski beidzies. Nevar īsti saprast, kā viņš aizgāja bojā vai viņš tika noindēts vai tiešām pats saslēma un nomira. Jebkurā gadījumā es tiešām silti iesaku aiziet uz šo filmu un viņu paskatīties. Viņš kļuva par tādu metaforu un simbolu. Mums ir jāzina savi varoņi. Mēs daudz kritizējam savu valsti, mēs daudz kritizējam savus politiķus un tā tālāk. Bet mums ir varoņi, par kuriem mums ir jāmēģina zināt vairāk nekā PSRS laikos. PSRS laikos mēs neviens nezinājam, kas ir Gunārs Astra vai cilvēki maz zināja. Bet Gunārs Astra ir varonis un es aicinu visus paskatīties šo filmu. Nebeidzamā saga par kredītprocentiem, proti par bankām, kredītņēmējiem, hipotekāro kredītņēmējiem, kuriem mums visiem man arī pieaudzis maksājums un tagad cīņa notiek. Valdība mēģina tur kaut ko šmugulēties ar nodokļiem, proti likt bankām samaksāt ieņēmumu nodokli, kas it kā līdz šim nav bijis avansā maksāt, kas nekādā veidā vispār, nu, man kā kredītņēmēji neinteresē. Tas, ka no bankām izņems naudu, ir forši, bet es jau tik un tā maksāju katru mēnesi pa 100 eiro vairāk nekā pagājušajā gadā. Savukārt budžeta komisija, kā jūs zināt, pieņēma lēmumu, Saeimas budžeta komisija, REIRU vadībā, pieņēma lēmumu samazināt to pieaugumu par 50%. Proti, bankas procents plus Euroribors ir tik un tik, ot, mēs samazinām par 50%. Manuprāt, ļoti pareizs un labs risinājums, ātrs un efektīvs, kas tiešām nesa man personīgi atvieglojumu, kas, manuprāt, ir pareizi ņemot vērā bankas milzīgo peļņu. Kas notiek ārprāts, kā ņemās visi lobisti, kā ņemās visādas finanšu asociācijas, visādi tur cilvēki stāsta, ka mēs tagad tur visu tiesā ieliksim un mēs tur satversim tiesā apstriedēsim. Nu, pirmkārt, ja jūs gribat, kāda banka vai kāda asociācija grib likt tiesā, nu lieciet tiesā, nu, mēs esam tiesiski valsts, tas ir pilnīgi normāli, tas nenozīmē, ka jūs to tiesu uzvarēsiet taču.
Tiesu sistēma paredz to, ka katram cilvēkam ir tiesības tiesāties vai uzņēmumam un apstrīdēt kaut kādu valsts lēmumu, bet tas nenozīmē, ka jūs uzvarēsiet. Es tomēr gribu atgādināt, ka centrālās bankas, Eiropas centrālā banka palielinot likmi, palielina man izmaksas. Tas jums liekas leģitīmi, ja valdība grib samazināt, jums liekas neleģitīmi. Stāsts par to, ka bankas aizies projām, ir tādas blēņas, ka vienkārši dzirdēt negribas. Bankas patreiz gūst mega peļņu. Un teikt, ka ja mums ir mega peļņa, ja no tās mega peļņas noņems tur, nezinu, 10%, tad mēs aiziesim projām, mēs apvainosimies. Nu, muļķības. Jāņem vērā, ka hipotekārai kredīti ir viena lieta, kur bankas nenormāli vārās, uzvārās un gūst peļņu. Bet visi pārējie kredīti, pašvaldības, visi komerci kredīti, viņi jau arī ir tieši tā pat uz Euribor slēgti, līdz ar to viņiem tas peļņas lielums ir liels. Un tāpēc es domāju, ka bankas uztraucās īstenībā nevis par hipotekāriem kredītiem. Viņi baidās, ka nākošo hipotekāro kredītu samazinājumu pieņems, un tad var ķerties pie citiem kredītiem un samazināt, un tad tā mega peļņa zudīs. Kas mani uzjautrināja īstenībā? Ir Latvijas banka. Latvijas banka nāca ar paziņojumu, ka Latvijas valdībai ir pienākums, es uzsveru pienākums, saka Latvijas banka, griezties pie ECB un lūgt skaidrojumu par šo kredītu procentu samazināšanu. Pienākums ir. Nu, Latvijas valstī nav pienākuma griezties pie ECB. Varbūt viņi var informēt, bet tas ir vairāk nekā vajag. Lai ECB sniegtu savu skaidrojumu. Un turpat Latvijas banka raksta, neskatoties uz to, ko viņi atbildēs, visu atbildību uzņemās Latvijas valsts. Ja visu atbildību uzņemās Latvijas valsts, tad Latvijas valstī nav nekādas jēgas griezties pie ECB. Tas vienkārši ir nevajadzīgi. Ja būtu, noteiksim tā, ja Latvijas banka teikt tā, jums noteikti jāgriežās, un ja ECB atļaus, nu, piekritīs, tad jūs to varat darīt, un tad ECB uzņemās atbildību. Ja nē, tad, nu, tad ir savādāk. Ja jūs sakat, ka ir pienākums griezties, bet nav nekādas jēgas no tā, tad Latvijas banka nodarbojās ar blēņām, neskatoties uz to, ka viņi tiek augsti apmaksāti darbinieki, visi viņi tur ir. Par kredītu procentiem, par bankām un par šīm lietām apbrīnojami cieti un skaidri Rinkevičs izteicās. Kā jūs domājat par strauju riets, ja izskan pat jau tādi brīdinājumi no finanšu sektora, ka tas ar tiesvedību var draudēt, ka satversmībai neatbilstu pašreizai ierosinājumi? Nē, es nedomāju, ka ir par strauju. Es domāju, ka tā ir lielā mērā pašu banku vaina. Tā ir, zinām, banku akatība, un ziniet, tad, kad vajadzēja glābt bankas 2008. 11. Gadā, tad par satversmību neuztraucās neviena banka. Tad bija ļoti daudz braucienu par to, ka ir jāpalīdz. Tad, kad bankas ļoti nekaunīgi nodarbojās faktiski ar naudas atmazgāšanu, jā, tur bija arī ļoti liela valsts atbildība, bet cik bankas ir samaksājuši sodnaudas. Tajā brīdī arī šādu lietu nebija. Tas, kas man visvairāk uztrauc, es pateikšu godīgi, mēs pieredzējām, kas notika 8. līdz 10. Gadam brīdī, kad mēs nonācām finanšu krīzē, kas bija gan valsts, gan arī finanšu sektora liela atbildība. Mūsu cilvēki sāka braukt prom. Varbūt šobrīd to risku nav, bet Latvija ir tādā situācijā, kur pat viena vai desmit ģimenes aizbraucot tikai kredīta dēļ, tā jau ir problēma. Tāpēc es neuzskatu šo te finanšu sektoru šantāžu par pamatotu. Es domāju, ka Saeima pieņems adekvātu lēmumu. Es domāju, ka tās diskusijas tur turpinās, bet nu pat ir jāatcerās arī vēsturiskais konteksts, un šajā ziņā man ir grūti, protams, spriest, kas būs tas labākais lēmums. Beigu beigās finanšu ministrija, budžeta komisija, tā ir vairāk ekspertu, tā ir vairāk diskusiju, bet es jebkurā gadījumā atbalstu diezgan stingru rīcību šajā situācijā, un ja nu kāds vēlās patiesāties, nu labi, patiesāsimies.
Rinkevičs atbalsta šo lietu un uzskata, ka bankas pašas vainīgas. Tas, manuprāt, ir nu, teiksim, politiķim bijušam ierēdim ļoti drosmīgs solis. Un, nu, jo kuro reizi man atkal nākās slovināt Rinkevičs kungu. Nu, ko darīt? Iepriecina Bleidari. Bleidari šajā gadījumā Rimi un Ronald McDonald Hosts Charities Latvijā. Tur iekšā McDonald's, droši vien McDonald's arī tur kaut kādā. Vārdu sakot, šīs divas organizācijas ir veikušas kampaņu un savākuši 27 tūkstošus eiro. Ārsta konsultācijām bērniem Latvijas lauku reģionos. Laba lieta, tur kaut kāds autobusiņš, cik es saprotu, braukā pa laukiem un lauku bērni dabūn no ārstiem konsultācijas. Forši, laba lieta, 27 tūkstoši savākt. Bet tā problēma ir tāda, ka 27 tūkstoši, pirmkārt, nevis Rimī savāca vai Ronalds, kā tur McDonald's charity vai kā tur savādāk viņš sauc, ne jau viņi savāca. Viņi nolika pie Rimī kasēm krājkasīti, kur mēs, kas gāja uz Rimī, maksāja naudiņu, nu, tad tur kaut kāds kapeiks paliek, nu, tad mēs tur vienotām. Un kopā tas sanāca 27 tūkstoši. Rimī apgrozījums bija 1 miljards. Savukārt peļņa bija 27 miljoni. Lielīties ar to, ka jūs esat pie kasēm savākuši 27 tūkstošus, mīksti izsekoties ir zemiski. 27 miljoni, 27 tūkstoši ir, jums pat procents nav, kas ir savākti. Un tā nav jūsu Rimī nauda, tā ir mana nauda. Tas man liek atminēties stāstu par Statoil, kas vairs nav Statoil, bet tas bija pirms gadiem tiešām 20. Un tur bija stāsts, mēs ar viņiem strādājām toreiz, un tur stāsts bija par to, ka viņi noziedoja apmēram 5000 latu droši vien. Nu, jā, toreiz bija lati, 5000 latus viņi noziedāja bērnu slimnīcai. Forši, Statoils, liela organizācija, 5000, liela nauda galu galā. Savukārt, lai šo informāciju izplatītu, nopublicētu avīzes, radio, televīzijas un visas pārējās tur publicitātes kampaņa, viņi samaksāja 50 tūkstošus. 10 reizes vairāk. Proti, konkrētiem bērniem viņi iedeva 5, bet lai izplatītu ziņu, cik viņi ir labi, 50. Līdzīgi ar Rimī. Tā ir, manuprāt, ļoti slikta lieta. Tā, nu, ja jūs esat labdari, dariet labus darbus. Bet nespodriniet spalvas, tas ir slikti izskatās. 27 miljoni peļņi, 27 tūkstoši eiro, tūkstoši reizes mazā. Pie kam tā nav jūsu Rimī nauda, tā ir nauda, ko cilvēki pie kasēm atstāja. Neglīti, man nepatik. Ir mums tāds satiks ministrs Briškens. Un man īstenībā sākumā, kad viņš tur sniedz kaut kādas intervijas, man pat likās diezgan sakarīgs žeks. Nu, kaut ko tur runā, kaut ko saprot. Viņš tajā sfērā ir jau ilgi bija tur visādās tur organizācijās pirms tam un tā tālāk. Likās, ka saprot drēbi. Tātad Briškinam kādas ir problēmas īstenībā satiks ministrijā? Dzelzceļš, katastrofa, tur visas tranzīti beidzās, Rail Baltic. Naudas nav jābūvē, tur un nevar saprast, vai tas projekts, kā tur viņš ies. Autotransporta direkcija, autobusu reise tiek atstādināti un atcelti un tā tālāk. Vai sakot, problēmas ir, ko dara Briškens? Briškens cīnās ar CSDD reklāmu. Reklāmā parādās, reklāma ir par to, lai dzērāja pie stūras nedzertu. Ko vajag darīt ar dzērājiem pie stūras? Vajag viņš sabaidīt. Reklāma tieši uz to ir būvēta. Ja? Viņi tātad baida ar naudas sodiem, baida ar to, ka jūs sakropļosiet kādu cilvēku, jums būs sirdsapziņas pārmetumi, un baida ar cietumu. Un pats galvenais – laimē! Ceļojumu uz ceļumu! Brauc un piedalies, vai ievēro atļautu ātrumu. Cietumā tas ir tas, kur Briškens ierauga neiespējamo, tā nedrīkst darīt. Tā ir kaut kāda tur stigmatizācija un izplatīšana. Jūs smiesieties. Es to reklāmu paskatījos gan to, gan to. Varu sakot, tur parādās uz burtiski vienu sekundi cietumu, teiksim, attēli, tur deloņdrāts, un
uzplīzētas grīdas ziepju gabals, kas droši vien briškanā samaitātā fantāzijā liekas, ka nu, tā tad ir duša, flīzēta grīda, ziepju gabaliņš, kas noliecās pret ziepju gabaliņu un sākās lietas, kas briškanam nav pieņemamas. Tur jābūt sevišķi samaitātai fantāzijai, lai tajā vienā sekundē to izdomātu. Kas man patika visā tajā sāgā? Viņš noprotestēja, teica, ka tā nevar, blablabla. Un CSDD darbinieki momentāli to kadru nomainīja, no ielikt tur kaut ko citu. Ceļojumu uz ceļojumu! Yes! Jā, ministra kungs, ja jūs sakat, mēs visu reklāmu izmainīsim tā tālāk. Iekšlietu ministrijas ieslodzījuma vietu pārvalde, sabiedriskās attiecības speciālists persona vārdu un uzvārdu, kur es pat negribu domāt un atcerēties, uzreiz priecīga pasaka, jā, pareizi, mēs augsti vērtējam ministra ministra rīcību to, ka viņš tur cīnās pret to, lai tur tās ziepa gabaliņš uz flīzītiem nebūtu. Tas ir baigais sīkums īstenībā. Tas vispār nekādā veidā neietekmē valsts attīstību un tā tālāk. Bet tas liecina par ierēģņu istapību brīžos, kad viņiem to vajag, un ministra nesaprašanu, ka mikro vadīšana un mikro menedžments nestrādā ministra līmenī. Ministram ir jādomā tomēr vairāk par to, kā tie autobusi reiz netiks atcelti, kā viņš tiks galā ar dzelzceļu, kā viņš tiks galā ar ostām, kā viņš tiks galā ar Rail Baltica un tādām vietām. Cīnīties ar CSDD reklāmu, manuprāt, ir stulbi un sīki. Tas, Briškan kungs, jums ir kauns. Visu laiku zinātnieki raud par to, ka viņiem ir maz naudas un viņi netiek atbalstīti un vajag zinātnē vajag daudz vairāk naudas un tā tālāk un tā joprojām. Un tad pēkšņi uzrodās fundamentālais zinātnisks pētījums par digitālās platformas nodarbināto autonomijas izpratni un prakse. Volt un Bolt piegādes darbinieku pieredzes kultūra socioloģiska analīze. Tur kaut kādi divi cilvēki, trīs zinātnieki, divus gadus vai trīs gadus kaut ko darīs. Teiksim, projekta aprakstā rakstīts, ka būs 60 padziļinātās intervijas ar Bolt un Volt darbiniekiem. Jo ir jāsaprot, ka teiksim, digitālās platformas attīstās un jāsaprot, kā tas to darbinieku teiksim, dzīve ietekmē vai kā viņa attīsta, vēlns viņa zina ko. Pirmā lieta, kas man liekas, ka tas pētījums varētu būt interesants vienīgi Volt un Bolt vadībai kā tādai, un ja viņi būtu pasūtījuši šādu pētījumu, tad varbūt viņiem tas būtu interesanti, lai kaut kā ar saviem darbiniekiem tiktu galā un tā tālāk. Bet nē, tur sākās kaut kāds kipišs un tur kaut kā tur visi tur kaut kā tur soctīklos tur saērcinās, uz ko atbildīgā persona vārdā Latvijas kultūras akadēmija, jo Latvijas kultūras akadēmija ir tā, kas to pētīja un veic. Viņa sašūt, kad izrādās, ka ir necienīgi izteikumi soctīklos par to šo pētījumu un tiek brukts virsū un tur aizvainoti tie divi pētnieki vai pētnieces un tā tālāk. Es gribu teikt, ka tas pētījums ir 3 gadu garumā paredzēts un viņš izmaksā 300 000 eiro. 300 000 eiro. Mēs gribam fundamentāli pētīt Volt un Bolt darbinieku kultūru socioloģisku kaut ko. Vēlns viņi zina ko. Interesanti ir, kas tiek uzstādīts par mērķi šim pētījumam. Mērķis ir tātad 60 padziļinātas intervijas ar darbiniekiem un mērķis ir radīt publikācijas zinātniskos žurnālos starptautiskos. Kāda vēlna pēc man ir jāmaksā 300 000 no valsts budžeta? No manas naudas, no manas nodokļu naudas, lai divi vai trīs pētnieki trīs gadus runātu ar Bolt Volt darbiniekiem un nopublicētu kaut kādā figviņa zina kādā zinātniskā žurnālā pāris rakstus, man tas absolūti neapmierina. Es zinu cilvēkus,
kas nodarbojās ar pētījumiem. Es zinu vienu savu paziņu, kura grib pētīt un uzdot jautājumus skolotājiem par viņu dzīvi, par kā viņi jūtās un tā tālāk. Tas cilvēks to dara pats. Viņš neprasa finansējumu, viņš meklē, kā uzrunāt tos skolotājus, kā uzdot viņam tos jautājumus, kā tie skolotāji viņam atbildēs, un var sakot no visa tā, viņa grib, tas cilvēks grib izdarīt kaut kādu secinājumu un kaut kādu pētījumu. Nu jau, es ne, nu, pētīju, viņa grib, bet viņa neprasa valsts naudu. Var sakot, ja pētnieki grib kaut ko pētīt, nu pētiet. Bet ja jūs prasat valsts naudu, tad būtu ļoti labi, ja valsts saprastu, vai tas pētījums viņiem ir vajadzīgs. Es domāju, ka nu, es neredzu nekādu vajadzību pret Volt un Bolt darbinieku kultūras socioloģisku analīzu saprast valstī, vai tas ir, ne, es tur neredzu nekādas vajadzības 300 tūkstošiem. Bet, protams, kā no otras puses, ja jūs ieiesiet valsts kancelēs mājaslapā, tur ir pētījumu datubāze, un pētīts tiek viss, kas visādas muļķības. Valsts kontrola atzīst, ka uzlabojums sistēmā ir nepieciešama. Pēdējo reizi mēs šim jautājumam tā horizontāli pievērsāmies 2019. Gadā, tātad saimnieciskā gada pārskata revīzijā, un tas mērķis ir saprast, vai šī pētījuma publikācija datu bāze strādā, respektīvi, vai viņi ir sasniegusi savu mērķi. Tas, ko mēs konstatējām, pabeidzot šo revīziju un par to ziņojot 20. Gada sākumā, kad tiešām ir tāds mērens bardaks šajā datu bāzē. Vai kāds valstī uzņemsies atbildību par pētījumu pamatotību pirms naudas piešķiršanas un kurš pārbaudīs šo pētījumu realizēšanos dzīvē, šobrīd nav skaidrs. Un visādas muļķības tiek pētīts un tas nauda tiek tērēta, pētījumi tiek izdarīti, pētnieki strādā, bet jēgas nekādas. Gribās vēl pieskarties Kirgīzijai, kurā es pieskāros jau pagājušreiz. Kirgīzija izraidīja, nevar īsti saprast, kas tur ar to Vjačeslavu Dombrovski notika. No vienas puses Kirgīzijas policija viņu meklē, no otras puses Kirgīzijas varas iestāde palīdzēja viņam tikt ārā. Var sakot, Kirgīzija kā valsts, kas, manuprāt, tad parāda, ka viņa ir kaut kāda, es pat nezinu, viduslaiku valsts kaut kāda, kur viens varas atzars tā kā grib noķert Vjačeslavu Dombrovski, otrs tā kā negrib, bet nu labi, Vjačeslavs Dombrovskis ir ticis ārā. Pēc tam lasu ziņu, ka Kirgīzijas un Latvijas ārlietu ministrijas amatpersonas ir tikušās un aplaizījušas vienu otru, cik viņas ir labas un kā mēs tur sadarbosimies un tā tālāk. Es gribu atgādināt, ka Kirgīzija ir valsts, kas nav atdevusi baņķierim Valērijam Belkoņam, viņam startautiski piespriesto tiesas lēmumu 20 miljonus eiro, ko ir parādā Kirgīzijas valsts šim baņķierim, jo viņam tika atņemta savulaik Kirgīzijā banka. Es gribu teikt, ka ir 4 Latvijas pilsoņi, kas ir Kirgīzijas tiesas notiesāti, startautiski nekur neatdzīti, bet nu, Kirgīzijas tiesa viņus ir notiesājusi, tur 20-25 gadus iedevusi 4 Latvijas pilsoņiem. Un visa tajā sakarā, kāpēc es to saku, Latvijas diplomāti tiekās ar Kirgīzijas diplomātiem, aplaiza viens otru, kā viņi tur sadarbosies, cik mēs tur kaut ko tur gribam attīstīt. Mēs kaut ko secinām, kad ir izrādās uz Kirgīziju palielinājies eksports, imports, ir visdrīzāk tas ir apējot sankcijas, vienkārši caur Kirgīziju tiek kaut kādas preces sūtītas uz Krieviju. Un Latvijas diplomātija, tā vietā, lai es stāvētu Latvijas pilsoņus, vienkārši nodarbojās ar vēlns viņu zin ko, diplomātiju, var sakot, runājās, viss, mirs družba. Viss ir labi. Un kāpēc es tev pieskāros vispār šodien? Tāpēc, kad izlasīju ziņu, kad izrādās Putina kungs ir aizbraucis uz Kirgīziju. Tā ir viņa pirmā un vienīgā ārvalstu vizīte pēc tam, kad viņš tika izsludinās Hāgas tiesas meklēšanā par to, ka viņš ir zadzis bērns Ukrainā. Un, kā jūs zināt, viņš ir Hāgas tiesas meklēts, līdz ar to, jebkurā valstī, kur viņš tā kā iebraukta, viņam būtu jābūt arestētam un aizvestam uz Hāgu. Bet Kirgīzija, protams,
pieņem viņu kā, kā dārgu viesi. Ļoti gribētos, lai Latvijas diplomātija aizstāvētu Latvijas pilsoņus, lai Latvijas diplomātija aizrādītu arī tādai Kirgīzijai, ka tādas lietas nav pieņemamas. Ļoti nepatīkami ir tas, ja mēs pat ar tādu, nu, mēs nevaram izteikt viedokli, kas ir svarīgs Latvijas pilsoņiem, un Latvijas diplomātija vienkārši, nu, eksistē, tas nav pareizi. Latvijas diplomātija ir vajadzīga Latvijas pilsoņiem, lai Latvijas pilsoņi tiktu aizstāvēti, nevis diplomāti varētu braukāt pa komandējumiem un viens otru aplaizīt. Tās nav diplomātijas mērķis. Kariņkungs, mēģiniet kaut ko izdarīt. Visi ir aizmirsuši, mums ir tāda deputāta Grebcova, viņa ir neatkarīga no visiem neatkarīgākiem, viņa tiek tiesāta par to, ka viņa meloja ar saviem tur iesniegumiem, un viņai tur kaut kas tur netā, ne viņa tur darbā strādāja, ne viņa tur bija kaut kādas... Tiesa tiesājās. Gads jau ir pagājis, kā tas viss ir noticis. Tūlīt jau būs gads, kā viņa sēž savā Saeimas deputāta. Pirmā instance jau tur kaut ko pieņēma, tagad otrā instance, trešā instance, ceturtā, bet... Tā problēma ir tāda, ka, manuprāt, šādas tiesas ir jāveic ātri, jo, ja Grifcova ir mānījusies un devas nepareizes dokumentus un viņa par to ir sodīta, tad viņai tiek anulēts mandāts. Savukārt tagad iznāk, ka viņa ļoti teorētiski novilks visu to līdz 4 gadus un visus tos 4 gadus būs nelegitīma deputāte. Jo, protams, ka ja viņa ir mānījusies, tad viņa nav leģitīma deputāte. Un ļoti gribētos, lai tādas lietas tiesa tiešām izskatītu ātri. Nu, tur nav jāpārceļ uz mēnešiem, tur ilgi kaut kādas, tur, nu, es teiksim, dotu privilēģiju deputātiem, ministriem un visādiem augstākiem ierēģiem, lai viņas notiesā ātri. Tas taču būtu forši. Šī, teiksim, nu, privilēģija deputātiem pienāktos notiesāt ātri. Paldies, tas bija tas, ko es gribēju jums pateikt. Vissvarīgākais, ko es gribētu jūs tomēr aicināt, aiziet uz Astras filmu. Es būšu jums ļoti pateicīgs, jo jūs to izdarīsiet. Paldies!